Krāšņi ar daudzām interesantām aktivitātēm un pat Latvijas hokeja valstsvienības spēlētāju piedalīšanos bērnu slimnīcā šodien nosvinēti dārza svētki. Tie rīkoti par godu mazajiem pacientiem, kuriem ārstēšanās un atlapšanas procesā, jo īpaši svarīgi saņemt prieku un pozitīvas emocijas. Mazie pacienti varēja darboties kādā no radošajām darbnīcām, kā arī nobaudīt īpaši gardu maltīti. Vairāk Vita Sanstratas reportāžā. Bērnu slimnīcai šodien neapšaubām izdevies uzburt svētkus slimnīcas teritorijā. Pacientiem gan pēc operācijām, gan vienkārši pēc ārsta vizītēm ir iespēja no slimnīcas doties taisnā ceļā šurp un nokļūt tādā kā mini-festivālā. Šķiet, ka šeit ir viss bērnu priekam. Baloni dzīvnieku formās zīmēšana un seju apgleznošana un pat policijas busiņš un ugunsdzēsēju lielais auto, kas liek aizmirst visas sāpes. Arī 12-gadīgais Leonīts ārstējas slimnīcā. Kur tu esi iekāpis šausmīgi augstu? Ugunsdzēsēju mašīnā. Kā tur ierāpies? Varēji pats ierāpties? Jā. Nu, kas ir interesantākais līdz šim, ko tu redzēji apskatīt? Šitā mašīnas. Mēs ņemam asins analīzes. Bērniem rādāt, ja? Kā tas notiek, kas ir lelītēm, jā. Un kas tur ir pa īstam iekšā? Šķidrumiņš, krāsils. Šis ir pediatrijas spēļu kabineta stends, kas palīdz bērnam saprast dažādas procedūras, kas notiek slimnīcā. Un šeit šodien mēs varam iemācīties, kā ar katetra palīdzību var paņemt analīzes vai arī iedot zālītes bērnam. Un bērns var izspēlēt, kā tas notika. Caur to spēli tas bērns varbūt mazāk baidās pēc tam pie tā ārsta. Tieši tā, jo bērns ir labāk informēts par to, kas un kāpēc un kā notiek, jo mazāk bailes un mazāk pretstības. Šis svētki, es domāju, ļoti novērtēti gan no pacientu un vecāku puses, gan arī no personāla. Viss jau visu dienas garumā ļoti, ļoti priecīgi saviļņoti un tiešām ļoti gaida šos svētkus. Un, kad ierodamies šeit, tad ir tās milzīgas pārsteigums, ka tik daudz dažādu pasākumu. Ko jūs paši ārstējat? Mums bija operācija. Bet, protams, vislielākās ovācijas izpelnās mūsu hokejisti medaļnieki, kas atbraukuši pie mazajiem pacientiem. Bērni arī ļoti fanoja par mums un atbalstīja, un man liekas, mums viņa palīdzība šobrīd ir vajadzīga iedvesmot viņus. Lai viņi pēc iespējas ātrāk izvesļotos, viņiem kļūt labāk un grūti runāt. Ceru to, kad mēs ar savu spēli varējām parādīt to, ka nekad nedrīkst padoties. Mēs esam jau nedēļu šeit slimnīcā ar auss iekaisumiņu. Jā, tā uzturamies šeit un līdz ar to mums jau šodien paziņoja, ka jādod šeit lejā uz pasākumu, kas ir bērni. Tās slimnīcas telpas jau apnikušas. Jā, ārā jau baigi mēs nevaram iet, bet šodien mums atļāva paskatīties, kas te notiek. Un, protams, lielākais notikums ir satikt hokejistus. Rubīnu un Berlīnski un Bukartu un nobildēties un sataisīt parakstus uz krekliņu. Kā tu jūties? Jau labi jūties tagad jau? Jā. Dārza svētki notiek tāpēc, ka visā pasaulē šodien atzīmē Startautisko bērnu tiesību aizsardzības dienu. 3 gadus bija jāizlēž dārza svētku, viņi nenotika klātienē daļ Covid pandēmijas, un tāpēc sanāk, ka mēs šogad tā kā kompensējam par visiem tiem 3 iepriekšējiem gadiem, un man ir liels prieks patiešām, kā tikko viena pacienta mamma teica, ja, ka, nu, ja ir kāda diena, kad nokļūt slimnīcā un par to priecāties, nu tad šī ir šī gada diena. Par labsajūtu rūpējas arī bērnu slimnīcas šefpavārs. Slimnīcas nav priecīgs notikums, noteikti slimnīcas apmeklējums. Tad vismaz kaut kāds vēl prieciņš ir, ne tikai daktars klauns ir, bet arī garšīgs ēdiens ir pankūks svētdienās, cenšamies gatavot. Šodien mums ir arī tieši pankūks, un mums ir putots biespiens un ogu mērts un svaigas ogas. Vita Anstrete, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.